Kristus ir augšām cēlies. Sveicināti, mīļie draugi, manā kanāla Jēkaba Kāpnes. Proti, man ir liels prieks, ka jūs sekojat papraus pulciņš šīm otrdienas tikšanās reizēm kopā ar Svēto Antoniju. Iepazīstam kādu jaunu cerības liecinieku. Šoreiz tā ir Kjaura Lubika, domāju arī daudziem Latvijā pazīstama mūsdienu cerības lieciniece. Pirms mēs sāksim lūgties, pirms mēs sāksim mūsu arī tādu, varētu teikt, sadraudzības ceļu ar šo cerības liecinieci, aicinu jūs, ja vēl neesat to izdarījuši, pierakstīties šīm kanālam, uzspiest arī zvaniņu, uzreiz spiest, lūdzu avansā, laikas cerījums patiks arī šī otrdienas tikšanās. Un tagad to izdarīsim krustazīmi, un lūksimies, piesaucot Svētā Antonija palīdzību. Šoreiz, kā pagājušajā nedēļā, es gribu, lai mēs lūdzamies pie Svētā Antonija skulptūras, kas ir Ludzas katoļu baznīca, ļoti senā skulptūra, un būs ieraksts, kā bija pagājušajā nedēļā, un tad atkal varēsim kopā ar Svēto Antoniju iepazīt kādu jaunu cerības liecinieku. Dieva Tēva un Dēla un Svētā gara vārdā. Āmen. Un tagad lūksim Svētā Antonija aizbildniecību mūsu vajadzībās. Mīļie draugi, tagad sekos 13 lūgumiem ar Svētā Antonija aizbildniecību. Tagad, kad pāvests ir mūžība, ir sede vakante, lūksim ar šī Svētā Franciska, vienu no pirmiem sekotājiem, aizbildniecību. Lūksim par pāvesta Franciska dvēseli un lūksim arī par jaunā pāvesta ievēlēšanu, lai Dievs mums dāva un Svētais Gars izvēl cienīgu kardinālu, lai tas mums ir vēl viens svētais pāvests. Un tagad lūksimies Dieva, Tēva un Dēla un Svētā gara vārdā. Āmen. Dargie brāļi un māsas, uzticēsim mūsu lūgumus Jēzum žēlsirdīgajam, lai viņš ar Svētā Antonija aizbildniecību izlietu pār mums savu žēlastību. Kungs, kas Svēto Antoniju esi padarījis par evaņģēlija apustuli, dāvā mums ar viņa aizbildniecību stipru un pazemīgu ticību un dari, lai mūsu dzīve saskan ar ticību, ko apliecinām. Gods, lai ir Tēvam un Dēlam un Svētajam garam, kā tas no iesākuma ir bijis, tā tagad un vienmēr, un mūžīgi mūžos. Āmen. Visvarenais Dievs, kas Svēto Antoniju esi padarījis par mieru un brālīgas mīlestības celtnieku, uzlūko vārdarbības un kara upurus un dod, lai šajā nemierīgajā un spriedzes pilnajā pasaulē mēs būtu drosmīgi nevardarbības, cilvēces attīstības un miera liecinieki. Gods, lai ir Tēvam un Dēlam un Svētajam garam, kā tas no iesākuma ir bijis, tā tagad un vienmēr, un mūžīgi mūžos. Āmen. Ak, Dievs, kas Svētajam Antonijam dāvāja dziedināšanas un brīnumu dāvanu, dāvā mums dvēseles un miesas veselību, dāvā mieru un mierinājumu tiem, kas uzticas mūsu lūgšanām, un dari mūs pieejamus kalpošanai slimajiem, vecajiem un nelaimīgajiem. Gods, lai ir Tēvam un Dēlam un Svētajam garam, kā tas no iesākuma ir bijis, tā tagad un vienmēr, un mūžīgi mūžos. Āmen. Kungs, kas Svēto Antoniju esi padarījis par nenogurstošu evaņģēlija sludinātāju uz cilvēku ceļiem, sargā savā tēvišķajā žēlastībā ceļotājus, bēgļus un emigrantus, pasargā viņus no visām briesmām un vadi viņu soļus pa miera ceļu. Gods, lai ir Tēvam un Dēlam un Svētajam garam, kā tas no iesākuma ir bijis, tā tagad un vienmēr un mūžīgi mūžos. Āmen. Visvarenais Dievs, kas Svētajam Antonijam esi dāvājis atkal savienot pat no miesas atrautus locekļus, apvieno visus kristiešus savā baznīcā, kas ir viena un svētā, un liec viņiem dzīvot vienotības noslēpumā, lai viņi būtu viena sirds un viena dvēsele.
Gods lai ir Tēvam un Dēlam un Svētajam garam, kā tas no iesākuma ir bijis, tā tagad un vienmēr un mūžīgi mūžos. Āmen. Kungs Jēzu, kas Svēto Antoniju esi padarījis par lielu garīgās dzīves skolotāju, dari, lai mēs atjaunotu savu dzīvi saskaņā ar evaņģēliju un svētlaimes mācību un darītu mūs par garīgas dzīves veicinātajiem saviem brāļiem. Gods lai ir Tēvam un Dēlam un Svētajam garam, kā tas no iesākuma ir bijis, tā tagad un vienmēr un mūžīgi mūžos. Āmen. Ak, Jēzu, kas Svētajam Antonijam dāvāja nesalīdzināmo žēlastību, turēt Tevi kā bērnu savās rokās, svētī mūsu bērnus, lai viņi aug labi un veseli un dzīvo svētajā dievbībā. Gods lai ir Tēvam un Dēlam un Svētajam garam, kā tas no iesākuma ir bijis, tā tagad un vienmēr un mūžīgi mūžos. Āmen. Ak, žēlsirdīgais Jēzu, kas Svētajam Antonijam dāvāja gudrību un dāvanas, lai viņš ar sludināšanu un svēto kalpošanu vadītu dvēseles uz svētumu, dāvā, lai mēs ar pazemību un ticību tuvotos izlīgšanas sakramentam, lielai Tavas mīlestības dāvanai pret mums. Gods lai ir Tēvam un Dēlam un Svētajam garam, kā tas no iesākuma ir bijis, tā tagad un vienmēr un mūžīgi mūžos. Āmen. Ak, svētais gars, kas Svētajā Antonijā esi dāvājis baznīcai un pasaulī izcilu svētās mācības skolotāju, dari, lai visi, kas kalpo plašsaziņas līdzekļos, sajustu savu lielo atbildību un kalpotu patiesībai, mīlestībā un cieņa pret cilvēka personību. Gods lai ir Tēvam un Dēlam un Svētajam garam, kā tas no iesākuma ir bijis, tā tagad un vienmēr un mūžīgi mūžos. Āmen. Kungs, kas esi pļaujies, kungs, ar Svētā Antonija aizbildniecību sūti savā laukā daudzus cienīgus konsekrētos un priesterus, piepildi viņus ar savu mīlestību un piepildi ar dedzību un dāsnumu. Gods lai ir Tēvam un Dēlam un Svētajam garam, kā tas no iesākuma ir bijis, tā tagad un vienmēr un mūžīgi mūžos. Āmen. Ak, Jēzu, kas esi aicinājis pāvestu, būt par visu ganu augstu priesteri un patiesības un miera sludinātāju, aicini tagad caur Svētā Antonija aizbildniecību baznīcai jauno apustuļa Pētera pēctecim. Gods lai ir Tēvam un Dēlam un Svētajam garam, kā tas no iesākuma ir bijis, tā tagad un vienmēr un mūžīgi mūžos. Āmen. Ak, Dievs, trīsvienībām, kas Svētajam Antonijam dāvāja žēlastību iepazīt, mīlēt un godināt jaunavu Mariju, Jēzus māti un mūsu māti, dāvā, lai mēs vienmēr droši tuvojamies viņas mātiškajai sirdī, lai labāk kalpotu, mīlētu un godinātu Tevi, kas esi mīlestība. Gods lai ir Tēvam un Dēlam un Svētajam garam, kā tas no iesākuma ir bijis, tā tagad un vienmēr un mūžīgi mūžos. Āmen. Kungs, kas Svētajam Antonijam ļāvi mierīgā garā doties pretī savai māsai nāvei, vērs mūsu dzīvi pie Tevis. Palīdzi mirstošiem, dāvā mūžīgo mieru mūsu mirušo brāļu un māsu dvēseli, sevišķi lūdzam Tevi par Svētā Tēva pāvesta Franciska dvēseli. Gods lai ir Tēvam un Dēlam un Svētajam garam, kā tas no iesākuma ir bijis, tā tagad un vienmēr un mūžīgi mūžos. Āmen. Dieva Tēva un Dēla un Svētā gara vārdā. Āmen. Mīļie draugi, aizdedzinu arī par jums šeit svecīti Luzas baznīca pie Svētā Antona altāra. Šī svecīte, starp citu, mums Luzas dievnama ir no Ukrainas. Ar to pasūtīšanu šo dievnamo atbalstam arī nomocītu Ukrainu, kā teica pāvests Francisks, lai apklust ieroči, lai iestājas jo drīzāk miers. Svētais Antonij, lūdz par mums! Tagad, mīļie draugi, piesaukuši Svētā Antonija aizbildniecību, kopā ar viņu lūdzot arī mūžīgo mieru pāvesta Franciska dvēselī, arī jau sākot lūgties par jaunā pāvesta ievēlēšanu. Aicinu jūs tagad sadraudzēties ar kādu mūsdienu cerības liecinieci, un šoreiz tā ir Kjāra Lubika,
Un, lūk, mēs šeit tikko esam redzējuši vienas grāmatas vāku, kas bija veltīts viņai, bet es domāju, tiem, kas nezina par viņu neko, es centīšos kaut īsi apstāstīt. Viņas dibinātā kustība Latvijā, diemžēl, nav iesakņojusies, bija atbraukuši viņas kustības pārstāvi no Lietuvas, tur viņi ir ļoti daudzi, bet pie mums Latvijā ir daudzas citas kustības pārstāvētas, bet ne šī, bet es domāju, pat šīs kustības neesamība Latvijā neizslēdz šīs personas nozīmīgumu mūsu visai universālai baznīcai. Un te mēs tagad redzam sievieti, jā, sirmgalvī, bet redzam arī jaunu meiteni. Pašā vidū var redzēt jaunu meiteni, kas ir ar draudzenēm apgriezusies un skatās ar mums ar šo cerības pilno smaidu. Lūk, tā ir Kjara Lubika, kas bija dzimusi 20. gadā un 19 gadu vecumā devās svētceļojumā uz Loreto. Un Loreto, es domāju, daudzi ir dzirdējuši šo nosaukumu. Tā ir ļoti nozīmīga svētvieta katoļu pasaulē. Loreto bija pārvērsts Marijas, Jāzepa un Jēzus nams no Nāceretes krustneši to pārveda 13. gadsimta atstājot svēto zemi, un tā ir ārkārtīgi nozīmīga jaunavas Marijas godināšanas vieta Eiropā. Proti, mums ir šeit Romā Marija Maģori bazilika, un mums ir Loreto Marijas nams. Un lūk, Kjara devās uz Loreto svētceļojumā. Tas nebija arī tuvs svētceļojums, viņa dzīvoja Ziemeļitālijā, Trento pilsētiņā, un viņa aprakstīja, ka viņa tur piedzīvoja tādu kā mistisko Dieva klātbūtnes sajūtu, jā. Viņa saprata, ka Dievs ir dzīvs, viņa to izjūta visa sava būtība, viņa tā liecināja, jā, ka viņš ir šeit un tagad. Patiesībā ļoti daudzi svecinieki uz Loreto arī liecina par šo Dievmātes, Jāzepa un Marijas īpašu klātbūtnes, tādu atskārsmi, jā, kad apmeklē Loreto. Es ceru, ka kādreiz arī varēšu apmeklēt šo svētvietu, neviens pats, bet ar latviešu sveciniekiem. Bet, lūk, viņa pieredzēja šādu atgriešanos, jā, tādu jaunu ticības uzplaukumu, tādu svētā gara pieskarienu, jā, kas lika viņas sirdi īpašu ticības liesmu. Un tad sākas karš, jā, un Trento pilsēta, kas ir pašos ziemeļos, ļoti tuvu pie Austrijas robežas, pieredzēja ļoti spēcīgu bombardēšanu kara laikā. Un viņa bombardēšanas laika 43. gadā lasīja kopā ar draudzenēm evaņģēliju. Un viņa izlasīja Jāņa 17. nodaļas Jēzus vārdus tēvam pēdējo vakariņu laikā, tā saukta augstā priestera lūkšana. Un Jēzus teica tai lūkšana, ko dzirdēja, tais vārdos, ko dzirdēja arī mācekļi, proti, kas arī palika tāds testaments mums tēvs, es nelūdzu par viņiem vienu, bet arī par tiem, kas tic uz mani caur viņu vārdiem, lai visi būtu viens, itin kā tu, tēvs manī un es tevī, tā, lai arī viņi būtu mūsos, es viņos un tu manī, lai viņi ir pilnīgi vienībā. Lūk, šie vārdi par vienību bija ārkārtīgi uzrunājuši Kjaru. Viņa teica, ka ideja par to, ka Jēzus lūdzās, lai visi ir viens, kļuva par viņas dzīves galveno iedvesmu. Un tā viņa ar tām meitenēm, ar kuram kopā lūdzas, slēpjoties no bombardēšanas, sāka lūgties, lai viņi visi ir viens. Jo tajās kara šausmās viņa saprata, ka karš sākas tāpēc, ka sākas sašķeltība, tāpēc, ka sākas naids. Un karš un vienotības trūkums atnes tikai iznīcību. Un viņa sākas aptvert to, ka Dievs grib vienību, Dievs grib vienotību. Un tā Kjara Lubika aizsāka šo ļoti vienkāršu sākuma viņas draudzeņu kustību, kas bija veltīta šī evaņģēlija īstenošanai dzīvē. Un
viņa sajūta šo vēlmi īstenot vienotību gan ar draugiem, gan baznīcā, gan arī visa plašajā pasaulē. Un tā ar laiku radās, viņa dibināja šo kustību, ko sauc par fokulāru kustību. Jā. Un fokulāru kustība, ko viņa arī sauca par Marijas, Jaunavas Marijas, vienotības mātes darbu, fokulāra nozīme pavards, ja, un itāliešu valoda pavards, tam ir arī tāda vienotības nozīme, patvēruma nozīme, ja, būt pie pavarda. Mēs arī latviski saka, ja, mājas pavards. Un, proti, šis mājas siltums, šī mājas iedzīvotāju vienotība. Un tā viņa nosauca šo kustību par fokulāru kustību, un tajā sāka apvienot cilvēkus, kurus apvienoja šis ideāls, šī ideja par to, ka Jēzus grib vienotību. Un viņa tad apvienoja ne tikai katoļus tajā kustībā, bet arī kristiešus no citām kristīgajām konfesijām, pat no citām reliģijām. Visi bija šīs cerības liesmas vadīti, ka Jēzus vēlas, lai visi būtu viens. Tas bija Jēzus reize pravietojums, bet tas bija arī Jēzus lūgums uz tēvam un viņa vēlme attiecībā uz mums. Un viņu vienmēr atbalstīja šī pārliecība un cerība, ka cilvēces vienotība var tik sasniegta, jo Jēzus to lūdza tēvam. Un tā, lūk, dibinot šo kustību, tā kļuva par ārkārtīgi nozīmīgu. Tā spēlē savu lomu baznīca, kā baznīcas pārstāve citu reliģiju priekšā. Proti, Kjara pat bija sūtīta pie paristicīgi, viņa satika viena no pirmajiem katoļu baznīcas pārstāvjiem, paristicīgo Konstantinopolis patriārhu Atenagoru, ja? Viņa satika vairākus pāvestus šeit, mēs arī viņu redzam ar tieši viņas laika biedru, viņas aktīvas darbības laika biedru Jāni Pāvilu II, jau svēto, un Kjara arī ir tagad kanonizācijas ceļa šeit, viņa ar citu svēto māti Terēzi. Proti, lūk, cerības lieciniece Kjara Lubika mums ir tāpēc, ka viņa saka, ka vienotība ir iespējama, un tieši vienotība ir viņas prāt, ir miera atslēga. Ja? Viņas dzīves centra bija ideja par šo cilvēces vienotību, kas balstās uz evaņģēlija mācību par Dieva mīlestību, un viņa uzskatīja, ka pat vissašķeltākajā pasaulē mīlestība un sapratne var veidot jaunu sabiedrību. Jā. Tas bija sapnis par jaunu sabiedrību. Jā. Tas, lūk, ir tas sapnis, kas arī veidoja Eiropas Savienības pamatu. Mēs bieži neatskārstam, ka arī Eiropas Savienība, kas tagad ir arī mūsu kopīgas mājas, ja, kuras pilsoņi arī mēs esam, ja, patiesība radās tāpēc, ka bija šīs pēckara ticīgo cilvēku sapnis par vienotību. Un tā apvienojas tā kristīga Eiropa, ja? Tā apvienojas ar šiem evaņģēlija ideāliem, ja? Ka miers ir iespējams tikai uz brīvības, patiesības un vienotības pamatiem. Un lūk, Kjara Lubika ir šī cerības lieciniece, kas sēja baznīcas un Jēzus vēsti par to, ka miers ir iespējams. Viņa teica, mēs izvēlamies Dievu kā vienīgo mūsu dzīves ideālu. Kjara teica, kara laikā viss sabruka, bet mēs atklājam, ka ir kaut kas, ko nekas nevar sagraut – Dievs. Mēs bijām laimīgas šajā atklāsmē. Mūsu dzīve mainījās, mēs nolemam mīlēt tikai viņu un redzēt viņu visās lietās, visos cilvēkos. Lūk, Kjara arī bija ārkārtīgi nozīmīga katoļu baznīcas pārstāve dažādos ekonomiskajos fórumos, ja, kur viņa baznīcas vārdā pārstāvēja baznīcas sociālo mācību un aicināja bagātākas valstis uz solidaritāti ar nabadzīgākām valstīm. Viņa tieši veica promociju tādai jaunai vienotības komunijas, nevis komunisma, ja, bet komunijas, tātad kopības ekonomika, ja, kur notiktu, lūk, šī kristīgās mīlestības īstenošana un solidaritātes īstenošana ar citiem
kam nav paveicies dzīve vai vēsturiskajā valsts ceļā. Lūk, viņa bija ārkārtīgi nozīmīga šīs attieksmes pārstāve katoļu baznīcas vārda visā pasaulē. Tātad ne tikai starp katoļiem, kristiešiem, bet arī citu reliģiju pārstāvjiem. Un Kjaras dzīve laicīgai sfēra pat vainagojas ar vairāku starptautisko balvu par miera un vienotības veicināšanu saņemšanu. Bet baznīcā pēc viņas nāves 2008. gadā tika uzsākts process viņas beatifikācijai. Proti svētīguma atzīšana katoļu baznīca, jo ne tikai cilvēkus iedvesmo viņas piemērs aizvien, bet cilvēki ticīgi liecina, ka viņa palīdz viņiem no mūžības. Ja. Tātad īsumā Kjara Lubika mums ir patiesa cerības lieciniece. Viņa konkrētā veidā pierādīja, ka pat tumšos laikos mīlestība, piedošana un vienotība ir iespējamas. Un ka ik viens cilvēks var būt šo vērtību nesējis. Mīļie draugi, tagad es gribu jūs aicināt, uzlūkojot, iepazīstot šo cerības liecinieci, uzdot arī sev dažus jautājumus. Un vai tu esi kādreiz lūdzis Dievam cerības dāvanu? Ja dažreiz cilvēki saka, man nav ticības, bet vai tu esi lūdzis šo Dieva svētā gara dāvana, ja? Jo mēs teologiski zinām, ja, ka mumsos ar kristību ir ielietas ticības, cerības un mīlestības tikumi, ja? Bet vai mēs lūdzam, lai Dievs stiprina mūsos šo ticību, cerību un mīlestību, sevišķi cerību šai cerības jubilejas gadā, ja? Un vai es kādreiz pārvarēju kādu grūtu brīdi pateicoties dievišķiem cerības tikumam, ja? Vai es varu atcerēties kādu grūtu brīdi, ja? Kad es pārvarēju tieši pateicoties tam, ka Dievs mani aizvien uzmodināja šo cerības, dievišķas cerības tikumu. Ja? Kas nav tikai tāda cerība, ja? Ka tāds ceļvedis, ja? Vai kaut kādi vienkārši cilvēciskie vārdi, ja? Nebaidies, viss būs labi, bet kad ir cerība, kas sakņojas Dievā un kas arī nāk no Dieva. Ja? Tas ir, lūk, cerības tikums mūsos, ja? Kas arī jākop, ja? Kas arī var būt pavairots. Un vai esi palīdzējis kādam savam tuvākajam atgūt cerību, lai veidotu vienotu pasauli? Ja? Tad mēs šo cerību arī izplatām pasaulē, un mēs arī kļūstam par cerības nesējiem pasaulē. Ja? Kristiešu šis sevišķies aicinājums būt par cerības sējējiem pasaulē. Tā ļoti mūs arī bija aicinājis Pāvests Francisks, mūžībā aizgājis. Lūk, uzdodot sev šos jautājumus, tagad piesauksim arī atkal kopā ar Kjaru, visvareno Dievu. Šeit tieši varam redzēt viņu lūkšana pārdomās un lūksim arī viņas sadraudzība. Tēvs, dod mums spēku ticēt un cerēt ik reiz, kad sastopamies ar svarīgiem izaicinājumiem un tragēdijām, kas mums rada ciešanas. Palīdzi mums veidot vienotāku pasauli, visur sējot tavu harmoniju un mieru. Āmen. Tagad piesauksim svēto Antoniju. Dārgais svētais Antonij, stiprini manu cerību Dievam un palīdzi man vienmēr dzīvot cerībā, lai es varētu pārvarēt dzīves neizbēgamas grūtības. Palīdzi man atgūt iekšējo mieru, lai es varētu palīdzēt daudziem brāļiem un māsām veidot arvien brīvāku, vienotāku un mierīgāku sabiedrību. Āmen. Dieva, Tēva un Dēla un Svētā gara vārdā. Āmen. Mīļie draugi, paldies jums par šo lūkšanas sadraudzību. Paliekam Svētā Antonija, tagad arī Kjaras Lubikas cerības svētceļojuma sadraudzībā. Lūdzamies par baznīcu, par pāvesta Franciska dvēseli, lūdzamies arī par kardināliem, kas tagad pulcējas Romā, un par priekšastāvošu konklāvu. Aizvien pateicamies Dievam par
pavesta Franciska dāvanu baznīcai, par viņa mācību, par šo cerības aicinājumu dotu baznīcai šai jubilejas gadā, un tiekamies nākamā otrdien. Paldies jums, un atgādinu postskriptum, padalieties ar šo video ar draugiem, kā arī ar tiem, ar kuriem ir grūtākās attiecības, lai Kjāra Lubika jūs iedrošina meklēt vienotību ar visiem cilvēkiem, un Kristus mums ir teicis mīlēt visus. Slavēts Jēzus Kristus, Kristus ir augšām cēlies, uz tikšanos nākam otrdien!